Re, viss ēters ir te! А вино угасишу! Это поменьки мой! Актай! Вот это изракшу нам! Laimes zemes meklētājs šoreiz nevis sprīdītis, bet spreideits. Apskatīt pasauli, izglābt bērnus no lutauša, izturēt sīkstuļu pārbaudījumus un pievarēt velnu, paspēj vienas stundas laikā. Dinamiskā piedzīvojuma un tēlu maiņa uz skatuves mazos skatītājus nevienu reizi vien izrādes laikā pamudina arī pašus iesaistīties. Man visi ļoti patika. Es domāju, kur ar nazi tā rokā. Kura jums ir tā laimes zeme? Mūsu laimes zeme ir mājas. Ar varoņiem viņi ir pazīstami, ja? Bet nu, tādā tēlainā veidā viņi, protams, nav redzējuši. Ja? Tagad tev izrādītas un tieši pēc pandēmijas viņi tik bieži nav bijuši teātri. Un es saku, ka daudzi ir bijuši tik pirmo reizi teātri apmeklēja. Jā, šodien bija aktīva zāle. Šodien pat bija tas mirklis, kad saucējs prasa, nu kurš iesglābt princesi Zeltīti no velna un puikas uzreiz rokas augšā visnesēja. Lai noturētu bērnu uzmanību, palīdzēja arī Artūra Uškāna sacerētā mūzika un teātra deju trupas pievienošanās. Gaisma, mainīga gaisma, dejas, nu galvenais ir ritms, kad visu laiku kaut kas mainās. Viņš bērns ilgi tēt, nu skatoties arī kādas tēt ir multenēs, viņš ilgi nevar noturēt uzmanību, viņam arī multenēs, viņam ir ļoti viss ātri mainās. Sprīdīša piedzīvojumu atpazīstamība ir iemesls, kas ļāvis izrādi iestudēt latgaliski, skaidro režisors. Arī iepriekšējo reizi pirms pandēmijas, kad Daugavpils teātrī iestudēta izrāde bērniem, galvenais tēls Raganiņa runāja latgaliešu mēlē, lai uz to netieši mudinātu arī skatītājus. Kā Latgalē ir tātad skolā, mums ir valsts valoda, tā sakot, bet mājās ar vecākiem un tā es arī esmu augusi. Un tāpēc arī man šī valoda ir dzīva joprojām, un es arī ļoti priecājos, ka man šī valoda ir valodas paveic, tagad jāsaka tā. Aizmirs mani uz laimīgu zemi. Laimīgās zemes meklējumiem līdzi sekoja skolēni no Daugavpus, Krāslavas un Andrupenes. Dinija Miļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.